Šodienas pasaulē ziņu izvēle ir diezgan vienkāršota. Pamatā nāk negatīvās ziņas, un citreiz pozitīvās ziņas netiek ievērotas. Un man šķiet, ka ir labi, ka mēs mēģinām atrast balansu starp pozitīvām un negatīvām ziņām. Un man šķiet, ka ļoti pozitīva ziņa gan Eiropai, gan Latvijai ir tas, ka Latvija pievienosies Eirozonai. Un tas notic tik īsā laikā, kopš mēs esam atguvuši neatkarību. Es saprotu, ka dažreiz šie pievienošanās ir tāds, ir redzams, tiek redzēts kā kaut kāda problemātika. Bet es domāju, ka mēs esam pierādījuši pasaulē, ka ja tauta grib strādāt, ja viņi grib attīstīties, tad viņi var izdarīt ļoti, ļoti daudz un neraugoties uz tām krīzēm, kas nāk. Un, protams, tā vēlme vienmēr ir, ka visi cilvēki dzīvo labāk un bagātāk. Latvijā ļoti daudz cilvēki saka, ka mēs esam nabadzīgi, kāpēc Eiropa palīdz citām tautām. Bet ja mēs apstāmies tomēr Latvijas dzīves līmeni, tad Latvijas dzīves līmenis neapšaubām pārsniedz visas Āfrikas valstis un arī ļoti daudz Āzijas valsts. Latvija tiešām ir bagāta ar to, ka cilvēki strādā, bagāta ar to dabas apstākļiem, kas mums ir, kas dažreiz varbūt nav viegli, bet tomēr mēs varam būt lepni, ka mēs dzīvojam Eiropā un ka mēs esam latvieši.